Re! Viss ēters ir te! Pārdaugavas atbrīvošanā piedalījās arī 8. Daugavpils pulks un 32 gadus vecais virssaržants Ludviķis Blaksons. 3. novembrī kā vada komandieris ar savu vienību viņš apgāja ienaidnieku un piespieda to atkāpties, bet jau nākamajā dienā ienaidnieka granāta viņu saplosīja. Kritušo karavīru meklēšanas entuziastiem bija zināms, ka Ludvigs Blaksons ir apglabāts kaut kur šeit, Kleistu mežā. Nekādu precīzāku norāžu nebija. Jau vairākus gadus jau mēs gatavojamies šiem meklējumiem. Jo vienu cilvēku, vienu apvedījumu ir ļoti, ļoti grūti atrast. Tā kā virssaržants bija gājis bojā sprādzienā, tad nebija arī zināms, kādas ķermeņa daļas apglabātas, kas meklēšanu apgrūtināja. Taču brīvprātīgos pavadīja kāda veiksme. Uz koka mizā bija ieciļs krusts. Pēc tā varēja noteikt, ka apmēram kaut kur šeit varētu būt šīta kapa vieta. Un tad mēs pamazām mēs atradām. Masīva. Āda, visticamāk, ka tas ir zābaks, no viņa mēs redzam, ka nāk ārā kaust, tie ir otras kājas detaļas. Šeit ir kaut kādas divas monētiņas, ja, šīs ir gāzmaskas daļas, kas arī pēc tam ir ieliktas tur iekšā, pēc tam. Respektīvi, viņš bija sašķēdīts, un tas, kas no viņa bija palicis, to viņa biedri bija savākuši šajā teltenē, ja, un apglabājuši. Brāļu kapos Ludviķim Blaksonam jau ierādīta vieta varoņu alejā. Lāčplēša kara ordeni viņam piešķīra pēc nāvis 1924. Gadā. Par viņu pašu informācijas bija maz, kamēr pie meklēšanas nebija ķērusies Īveta Žvagiņa. Brālis Reinholds, māsa Kristīne. Izskatot milzīgu apjomu dokumentu, Īveta atklāja, ka Reinholds Blaksons ir tas pats, kas Reinis Blāķis. Tolaik vāciskot uzvārdus bija modē. Izrādījās, ka dzimtā ir bijuši daudz ievērojumi un drosmīgi cilvēki. Viņi visi bija tik ārkārtīgi dzīvi, tādi nu, enerģiski, uz mērķi tendēti cilvēki. Es domāju, ka ja tāda plaša dzimta, ja, teiksim, un tur, kur ir daudz bērnu, tur noteikti ir šī dzīvība un šī tieksme un prasme, teiksim, sevi organizēt, sevi stimulēt, ja, un patiesībā darīt, nevis runāt. Ivetai izdevās atrast arī dzīvus Blaksona dzimtas pēcnācējus, kuriem radniecība bija liels pārsteigums. Tie bija pateicības vārdi, ko es saņēmu no abām pusēm. Viņi ļoti, ļoti priecīgi. Viņi visvār zināja, kad viņu dzimtā kas tāds ir? Nē. Dats Tirāns, Intars Priņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.